Sveiciens visiem! Nu jau trešajās Young Living dienās šajā gadā. Brīnišķīgs notikums, brīnišķīgs cikls, brīdis, kurā gan lietotāji, gan arī jaunie topošie lietotāji apvienojas tādā informatīvajā telpā, citi klātienē, citi virtuāli, bet lai vairāk noskaidrotu un iepazītu šo brīnišķīgo uzņēmumu, pabaudītu šos brīnišķīgos arī gan produktus un iedvesmotos no reāliem dzīviem pieredžu stāstiem, kā šie produkti maina gan cilvēku dzīves, gan arī iedvesmo iet pa savu autentisko ceļu. Tā kā šī, šīs reizes tēma ir paņem labsajūtu sev līdzi, kā tāds atgādinājums, gan arī smaržas veidā, lai noturētu sevi savā spēkā, savā centrā pie sevis un ieraudzītu pasauli jau ar citām acīm, raudzītos uz to brīvi, viegli un galvenais pārliecinoši, jo jāturpina būs iet savs autentiskais ceļš. Tāpēc vēlreiz esiet mīļi sveicināti jau jūlija Young Living dienās. Tās kopā ir četri cikli gada laikā. Tātad viens bija janvārī, viens mums arī bija aprīlī, un tagad mums ir jūlijā. Un vēl būs noslēdzošais šajā gadā oktobrī. Tā kā brīnišķīgas 4 reizes gadā, kuru laikā mēs dalāmies tieši ar Young Living uzņēmuma informāciju, kas ir Young Living uzņēmums, kā arī kādas šeit ir iespējas, kādus produktus gan baudīt, gan iegādāties un lietot savai ģimenei, kā arī ir pieredžu stāsti, nu, un tad dažādas arī tematiskās tikšanās, kurš no lietotājiem, kā ir sajiedvesmojies un ko ir uzveidojis, bet primāri mūsu uzdevums ir un arī aicinājums, sirds aicinājums tieši dalīties šajā informācijā tālāk, lai pēc iespējas tālāk katrā maisaimniecībā aizietu šī brīnišķīgā ziņa un iedvesmas aicinājums arī pamēģināt šo brīnišķīgo jaudīgo dabas produktu. Nu, lūk, tā jaunajiem lietotājiem varbūt radīsies jautājums, kas tad ir vispār ētriskās eļas. Tās mēs arī esam šo tēmu izklāstījuši dažādās arī klātienes semināros un tikšanās reizēs, bet ja tā pavisam vienkārši, tie tik tiešām ir tādi augsti koncentrēti savienojumi, kas ir iegūti no augiem, un ētriskā eļļa var atrasties augu sēklās, ziedos, mizās, saknēs, lapās, stublājos, augļu mizās, jā, un arī pat sveķos. Arī ir tādas mums ētriskās eļļas ar ļoti interesantu ieguves veidu, un kas arī ir viens no četrām metodēm, ieguves metodēm. Tātad vispopulārākā ir tvaika destilācija, tālāk ir augstā presēšana, kas arī tieši no citrusu miziņām, kad tiek iegūts, ja, sveču griešana un sveču izvadīšana. Ļoti, ļoti interesants variants. Vēl arī ir absolūta veidošana, ja, kur ir klāts spirta, tā kā izvilkums saistībā kopā ar spirtu, bet tas arī vēl atsevišķi tāds moments, kas jau ir absolūts, kas vairs nav kā ēteriskā eļļa, bet, nu, tur ir viss citādāk tā ideja, bet ļoti, ļoti, ļoti līdzīgi. Ir daži ziedi, piemēram, kā jasmīna, no kura tieši iegūst šo absolūtu. Jā, noteikti, kad ir kaut kur jau lasīta, varbūt skatīta arī ēterisko eļļu vēsturi, tad te ir tāds pavisam neliels atskats uz vēsturi, jā, kā viss, kad jau tā tika pirmie tādi ieraksti datēti jau vairāk kā pirms 4,5 tūkstošu gadus pirms mūsu ēras, jā, tieši senajā Ēģiptē. Arī senajos tīstūkļos, jā, ir šī informācija jau minēta, tāpat arī Indijas vēdas literatūrā arī ir jau uzskatām, jau minēti arī kādi fakti un konkrēti pat arī nosaukumi, kuras ētriskās eļas, piemēram, kā kanēlis, gingvers, sandalkoks un roze, jā, vairāk nekā 3000 gadus atpakaļ, tā ļoti sena jau pieeja. Pielietojums ir bijis, un tas tiešām, nu, tā kā aicina atskatīties, vau, tik tiešām, un kāpēc kāpēc gan to neturpināt arī mūsdienās. Arī senie grieķi, kur viņus ir izmantojuši arī dažādos garīgos rituālos, arī bieži apbedījot mirušos, arī Krustakaru laikā, tieši Eiropas armija atver senās ēterisko eļļu lietošanas prakses, jau tātad uz šo Eiropu. Rietuma Eiropas daļu, kur mēs viņus vairāk esam iepazinuši. Nu, un, protams, arī, kad bija lielais mēris, tad arī tika lietoti dažādi, teiksim,
komponenti kā vīraks, ja priede, lai atbaidītu ļaunos garus un tā tālāk. Vēl ir ļoti, ļoti plašs skatījums uz vēsturi un dziļāks, bet tādi mazi ieskatiņi, tā galvenā doma parādīt, ka ļoti, ļoti sen viņas jau lieto, jau izmantojuši cilvēki, jā, un kad šodien tikpat jaudīgi to var arī darīt un vēl plašāk atvērt šīs lietošanas iespējas, kas nav tikai jau iepriekš minētie nolūki, bet arī noteikti kā viens no pašizaugsmes instrumentiem, kā man 10 gadu pieredzē personīgajā jau viņš ir parādījies arī kā pašizaugsmes instruments ļoti tāds, jā, tā kā tas arī vēl ir, nu, savu atklājumu veidā atvēries gadu laikā. Protams, mūsu mīļie dibinātāji, uzņēmuma dibinātāji Gerijs Janks un viņa brīnišķīgā sieva Mērija Janga. Gerijs Janks vairs nav starp mums, diemžēl. Viņš 18. gadā jau devās, tātad 2018. gadā devās jau uz citiem, kā saka, lavandu laukiem, jā, bet mīļotā sieva Mērija Janga ir palikusi kopā ar dēliem Džeikobu un Džozefu, kas arī ļoti atbalsta mammu un arī uzņēmumu tēva šo mantojumu, šo legasiju turpināt tālāk, un arī ļoti, ļoti daudz sekotāji, draugi, paziņas, sadarbības partneri turpina Garī Janga uzsākto. Viņu arī mūsdienās dēvē par jau mūsdienu etrisko eļu tēvu, jo ir ļoti, ļoti daudz atstājis gan pētījumus, gan arī jaunu redzējumu par ētrisko eļu lietošanu, par vispār aromātisko augu audzēšanas īpatnībām, par destilācijas veidiem, jo šis ir vienīgais uzņēmums pasaulē, kurš ietver sevī pilnīgi visas etapus, kā no audzēšanas, novākšanas, destilēšanas, testēšanas, iepakošanas un izsūtīšanas pie klienta. Tad ar visiem šiem posmiem šis uzņēmums stāv blakus, nav nekādas starpniecības un ir ļoti nodibinātas spēcīgas arī sadarbības, kuru sadarbības partneri, sadarbība audzētavas, kuras jau strādā pēc, mēs apskatīsimies arī Young Living radītā standarta, ļoti augsta standarta, seed to seal, jeb no sēklas līdz iepakojumam, jā, to mēs arī tam bišķi pieskarsimies. Un, jā, Gerijs Janks kopā ar savu mīļoto sīvu arī Mēriju iestādīja pirmās lavandas savā St. Mary's audzētavā, kas ir pirmā tātad Young Living arī audzētava Idaho štatā. 1904. gadā viņi dibināja Young Living uzņēmumu, kaut gan pirms tam viņš arī bija citādāku nosaukumu, bet kā Young Living tas jau ir jau vairāk kā, nu, lūk, jau 30 gadu, šogad aprit 31 gadu jubilē. Mums ar vīru arī bija tas gods būt Amerikā pagājušajā gadā, 2024. kad apritēja uzņēmumam tieši 30 gadi, un arī pabijām vienā citā audzētavā. Mount Nebo, jeb Monā, arī Idaho štatā, bet citā vietā. Tā kā tās bija brīnišķīga pieredze, arī satikt ļoti daudz zinātājus, ļoti daudz arī audzētāju pārstāvis. Tas bija tiešām pieredze uz mūžu, un mēs dabūjām apstiprinājumu par kvalitāti, par visu, ko uzņēmums arī runā. Mēs arī redzējām praksē un kā saka, ar savām acīm pieredzējām arī visu, kas ir tekstos un video redzēts, ka tas viss dzīvē darbojas un vēl pat augstākā līmenī, kad tu esi klātesošs tam visam. Tā kā ģimene, šīs kodols ir tieši ģimene, ģimenes saites, un viņas būs arī paliekošas. Šos uzņēmums arī viņam nav nekādi akcionāri, tikai ģimenes tātad mantojums, un līdz ar to tas nozīmē, ka šis uzņēmums paliks autentisks, kā saka, mūžīgi, kamēr dēli pārņems visu pārējo, ko viņi ļoti mīl šo virzienu, ļoti savās sirdis iegulda iekšā, un ilgtermiņa attīstība šim uzņēmumam ir tas redzējums par ilgtspējīgu ilgtermiņa attīstību, un tālāk jau iet kopā ar savu mērķi, misiju un tā tālāk. Jā, tad kā mēs atšķiramies, kā uzņēmums atšķirās no citiem uzņēmumiem, kas ir tās unikālās lietas? Tātad pirmkārt, tie ir augstvērtīgi produkti. Tiešām vārds augstvērtīgi nāk vietā dēļ savas tiešām kvalitātes, jo standarti nodrošina, ka katrs Young Living ētriskās eļas piliens ir visaugstākās kvalitātes, tā kā ir visaugstākajā kvalitātē un ļoti iedarbīgs. Kāpēc? Tātad ar šo tieši par kvalitātes izklāstu variet apskatīties zem šī video ieraksta, tātad apraksta daļā ir ielikts vēl viens video, kur var apskatīties, kas ir Young Living, kas ir seed to seal kvalitātes standarts,
un arī kāds ir vispār piedāvājuma klāsts. Tad šie 3 video būs ļoti vērtīgs papildinājums šim nelielajam ieskatam. Iedvesmoti cilvēki, jā, tātad uzņēmums ar aizrautību vēlas dot atpakaļ cilvēkiem, kas ir arī uzņēmuma misijas pamats, tātad, lai būtu šīs te pilnais cikls. Un, protams, aizsargāta planēta, jeb miedarbība ar dabu, kas man bija ļoti liels tāds pārsteigums, ar kādu kaisli un apzinātu nevis precizitāti, bet tādu apzinātu nodomu, tiek pievērsta uzmanība par un ap saimniekošanu, tādu dabai draudzīgu saimniekošanu pēc iespējas, lai arī, ja kaut ko no dabas paņem, tad dabai dod atpakaļ. Un ar mērķi noteikti ilgspējīgus standartus, lai aizsargātu tieši mūsu mīļoto planētu, lai nevis viņu nīcinātu, bet ar viņu savstarpēji miedarbotos arī pilnā ciklā došana un saņemšana. Un tas ir brīnišķīgi, ka kāds uzņēmums to var tā nopietni iekļaut savos arī ikdienas mērķos. Viena no spēcīgākajiem pamata pilāriem, 4 pamata pilāri ir šim kvalitātes standartam, sītu sil, tātad vēlreiz aicinu pašu kvalitātes standartu apskatiet šeit apakšā minētajiem viens no video. Tas būs otrais pēc kārtas, jā. Jā, tur iziesiet cauri 5 soļu sistēmai, apskatīsiet dziļāk, bet šie 4 pilāri, uz ko balstās šis kvalitātes standarts, tad sourcing, pirmais punkts, jā, tad atlase, lai atlasītu visu kvalitatīvākās arī sēklas un atlasītu arī sadarbības partnerus, kas ir arī atbilstoši, teiksim, tā ir atvērti šādam standartam, sītu sílu izstrādātiem sekot līdz, kas nozīmē, ka pievērst uzmanība tiek arī augsnes tīrībai, augu aprūpei bez ķimikālijām, ja, un tālāk visiem pārējiem posmiem, ko nosaka standarts, lai nodrošinātu ētrisko eļļu un citu sastāvdaļu augstāko kvalitāti. Ja? Tātad šis pilārs ļoti svarīgs, kad ir notiek atlase kā augu atlase, bet augu atlase tātad pirms tam ir kas ir partneraudzētavu izvēle, kurš katrs var kļūt par partneru. Šeit grib daudzi būt par sabiedrotajiem, bet ne visi ir izpildījuši mājas darbu, kas ir ļoti būtiski, lai augsne būtu tīra, un arī turpmāk visa pārvaldīšana būs tā kā vairāk dabai draudzīga, un, protams, viņa būs dārgāka, tāpēc, ka ja mēs neapstrādājam ar ķīmiju, tad vairāk ar rokām tas visu sadārdzina, bet tā ir kvalitāte. Un Young Living ir par augstāko kvalitātu, kādu vien ir iespējams dabūt. Un arī turpina to pētīt vēl vairāk, un ar katru gadu arī katrā konferencē arī padalās par šo jaudīgo darbu, izziņas darbu, kur pievērš daudz uzmanību tieši, ko vēl var uzlabot, kur vēl var kādu niansi atrast, lai būtu vēl augstāka kvalitāte un tā tālāk. Jā. Tātad science, jeb zinātnes daļa, tad Young Living arī ir savs zinātņu centrs, ir vairāk kā 50 zinātnieki, kas tātad algotie, kas pēta ļoti, ļoti daudz dažādus procesus, ārkārtīgi dažādus, kad brīžiem mati stāvs ceļās tādam nezinātājam, jā, bet ar kādu kaisli, es uzsveru ar vārdu kaisli, un baudu šie cilvēki šo pēta un dara un veidot, ja mēs to ar vīru pieredzējām arī 30 gadu konferencē Amerikā, kad bijām Salt Lake Cityjā, tik tiešām viņus satiekot klātienē un parunājot viens pret viens ar šiem zinātnes pārstāvjiem, tas ir kaut kas brīnišķīgs, cik viņi ļoti mīl to savu darbu un arī šo pētniecisko daļu. Viņu izzina ar lielu, lielu prieku un baudu. Un ar lielu prieku un pateicību dalās arī tālāk, un lai arī lietotāji būtu informēti. Tad tālāk paši standarti, ja, mūsu stingrie standarti un politika vada mūs it visur no produkta testēšanas līdz pat sastāvdaļu izcelsmē, ja, ar tādu ļoti diezgan, skrupulozu, kā saka, pārbaudi, ja, nodrošina augstu un nemitīgu kvalitāti katrā pilienā. Jā, tad ir svarīgs tik tiešām, ja kaut kāds niecīgākais komponents nebūs tādā līmenī, kā to nosaka pats uzņēmums, tad tā attiecīgā raža netiks nodota tālāk. Mēs esam
esam pieredzējuši, es esmu 10 gadu laikā pieredzējuši tādu brīdi, ka tā ir noticis, ka kaut kādu ražu nepalaiž tikai tāpēc, ka kaut kāda 0,0% pietrūkst kaut kāda komponenta, kas nav atbilstoši Young pašu radītajiem standartiem. Un tad, nu, protams, tas netiek laists tālāk, un tad kādu brīdi jāpadzīvo bez kāda produkta, jo, nu, nav tā, kā gribēja. Tas viss ir nopietni, tas ir ļoti nopietni, jo tas tālāk tiek saskarts, nu, caur elpošanu, jā, vai caur ķermeni, tas skar cilvēka veselību. Jā, un ja glīni grib par augstāku kvalitāti, ja viņi nevar viņu dabūt, tad viņi tālāk to nepielieto, bet atdod dabai atpakaļ. Un ceturtais pilārs, kas ir radies ir pagājušajā gadā, nācis klāt social impact, jeb tā kā sociālā ietekme, tātad kādu, kādu nospiedumu atstāja uzņēmuma darbības veids arī planētai. Starp citu, gribēju minēt arī, kad uzņēmuma lielais office Salt Lake City arī ir veidots no dabai draudzīgas arī būvmateriāliem, un arī tur bija parādīts, cik svarīgs ir, nu, teiksim, arī būvējot milzīgās ēkas, kā var tomēr atrast dažādus risinājumus, jā, lai tas būtu arī dabai draudzīgi. Vai, nu, tā kā tāda zaļā būvniecība saucamā, jā. Tā kā šis ļoti brīnišķīgs arī pilārs, kas arī ietver sevi Young Living fondu, foundation, ja, fondu, kas darbojas arī dažādos, atbalsta dažādus projektus pasaulē, un kur kā līdzdalībnieks ir katrs no mums, kas esam jau lietotāji. Tā kā brīnišķīgi pilāri, kas papildina vēl vairāk stiprina pašu kvalitātes piecu soļu sistēmu, ko jūs varat apskatīties tālāk minētajā apakšā aprakstiņā. Nu, te ir tāda neliels uzmetums karte pa pasauli, kur atrodas konkrēti Young Living audzētavas, tad ir pašs uzņēmums arī audzē un ir arī sadarbības audzētavas. Jā, sadarbības audzētavas, tas nozīmē, ka nepieder Young Living, bet tur darbojās sadarbības partneri, kuri mācās pie Young Living pārstāvjiem, vai pārstāvji māca viņus, apmāca ar šo, un kuri arī strikti ievēro šo sītu silu standārtu kvalitātes, jā, kur arī ik pa laikam tad apciemo kāds pārstāvs un pārbauda, kā viņiem iet, un patiesībā kā šie cilvēki, mēs arī ar vīru satikām klātienē arī no šīm te partneru audzētājām, ka mēs arī parunājam privāti, arī bija tāds interesants sajūtu piedzīvojums tajā, cik viņi bija laimīgi, ka viņi var mācīties vēl plašāk un izzināt, un arī to, ko viņi paši intuitīvi bija uzsākuši, pirms kļuva par sadarbības partneriem, kad viņi vēl vairāk var paplašināt savu zināšanas un padarīt to savu audzēšanas to procesu vēl kvalitatīvāku, tīrāku, dabai draudzīgāku. Tik tiešām šajos cilvēkos bija tādas pilnīgi iedvesmas uguntiņas viņu acīs varēja nolasīt, un tas bija brīnišķīgi, kārt apstiprinot, cik tas ir globāli. Šis standarts vienkārši aicina cilvēkus izaugsmē, iepazīt zemi un iepazīt dabu vēl vairāk, un tiešām dabūt pašu labāko, nevis tikai dzīties pēc naudas un tam līdzīgi. Nu, lūk, un arī, jā, daži ofici, kur atrodas mums Eiropā tuvākais Londonā, galvenais ir ofice, un Londonā, jā, un divi loģistikas centri mums ir arī, jā, un kur arī minētā Simeona Lairetonda, te Francijā, kur mēs bijām arī ar vīru, un arī, kur tātad Horvātija, kur mums splita Horvātija, te mēs esam bijuši ar vīru, un skatāmies Idaho, St. Mary's, nē. Bet Monas, reku Monas, tur, kur dzeltenais blakus Mona jūta, jā, tur mēs arī esam redzējuši, tur mēs arī esam bijuši, tā kā jau. Bet vēl ir ko pabraukāt un apskatīt, ko mēs noteikti arī savā nākošajā ciklā, jau 10 gadu cikls tieši šodien aprit 5. jūlijā 2005. gadā ir 120 mēneši, kā mēs esam lojāli Young Living, arī mūsu ģimene ir klienti, lietotāji klienti, un arī tad jau pašā savā pašizaugsmē esam ļoti kāpuši, izmantojot arī šos brīnišķīgos dabas produktus. Un jā, un tad Young Living dienas ir par to, kad mēs varam svinēt un arī gan dalīties dažādās atmiņās, savās piedzīvojumos, savās pieredzēs. Tā ir tāda kā gan virtuāli, gan klātienēs tāda tā kopīga sanākšana, kurš no partneriem, arī zīmola partneriem, arī vēlas to izveidot kā svētkus, to var dažādi darīt, tas ir radoši, un arī jaunie lietotāji nākot mūsu pulciņā var droši arī radīt savas šādas sanākšanas un izveidot tiešām kā tāds brīnišķīgu ēterisku pasākumu, kas būs piepildīts iedvesmojošs, lai tā kā dalītos ar savu mīlestību un kaisli par pieredzēto jau ar šiem produktiem un ar to, kā tas ir ienācis katra dzīvē.
Jā, tātad katru Jāngalīna dienai kaut kāda tēma pacelt attiecīgi augšā. Šī brīdī tas ir tas vairāk vasaras aspekts, jā, vasara. Tieši kā saules un piedzīvojumi brīvā dabā, ģimenēm ir atvaļinājumi, ir garākas tieši pašas dienas gaišākas, jā, un tad vairāk kādam relaksiņš iestājās, kaut kāda arī ceļošana, un ar to visu var arī, jā, teiksim, netiek tāda profilaktiskais atbalsts jau iepriekš jau sniegts un ir liela, teiksim, pārstrādāšanās ikdienā vai kaut kāda stresa bijusi, tad arī šādas te straujas arī atpūtas plānošanas var radīt arī kaut kādus pārmaiņas un tam līdzīgi, un arī veselībā arī var kaut kas ienākt, bet tāpēc šī reizē ir tēma par to, kā arī skaisti ar ļoti tādu mums pamat bāzes produktu var atvieglot savu ikdienu un stiprināt arī savu gan veselību, gan arī ģimenes veselību un arī visas pārējās aktivitātes, kas ir saistītas tieši vasarā un kā palīgus ņemt līdzi, tāpēc arī tēma ir paņemt labsajūtu sev līdzi, un tad mēs apskatīsimies tālāk nākošajā video, ja, kāpēc gan nepadarīt savu ikdienas labsajūtus rituālus tik pilnvērtīgus, kādu mēs tiešām vēlētos redzēt katru savu vasaras dienu. Un par to mēs jau parunāsim nākošajā video. Un šobrīd ir vēlreiz atgādinu, aicinu šos trīs pamata video nostīties, kas ir Young Living, kādas ir kvalitātes standarts, kam interesē, un arī kāds vispār ir kāds piedāvājums ir, ko vēl šeit var atrast. Un tālāk mēs jau ķersimies klāt pie mājas, iepazīšanās mājas komplekta, kas, kā saka, mm, labsajūtu var atvieglot, ka viņa var būt vienkārša, un paskatīsimies, kas ir Young Living Premium sākuma komplekts, un kas nav obligāti jābūt kā pirmajam, bet manā dzīvē tas bija pirmais mūsu ģimenē, arī nāca šāds produkts, tāpēc mēs par viņu padalīsimies vairāk, kas tam iekšā ir, un kā viņš var būt tiešām foršs atbalsts arī vasaras brīnišķīgajās aktivitātēs.